уже наш, можно сказать, ветеран. Все ждут ваших показов. Спасибо, да? Большое. Это был немножко отличный от прошлых, да? Да, да, вы совершенно правы, что я немножко отменила свой курс. И меня сейчас из этого инспирирует. У меня два юных сыновей дома. И они постоянно жаловали, почему я не сделаю такие же удобные и хорошие пальто, как я сделаю женщинам, что они хотели бы тоже такого типа носить. И мои сыновья, большие мои, инспирируют меня. И вот... А то из этого это все прошло. Супер. У меня тоже два сыновья, один подросток. И я тоже мучаюсь, что одевать, потому что, когда заходишь в магазины, девочкам есть, да? Да? А мальчикам ничего да, нету, да. Да. Послушайте, вы пилнеги ноклаусы, висю мам, висю пуйку маму Илгас. Тогда в двух-трех словах, что вы советуете сыновьям, мальчикам, которые уже, так, я как понимаю, подрастают мужчинами? Все-таки немножко одевать по-другому, как другие, думать немножко вперед, потому что мои пальто не один сезон, даже не два сезона, а на 5-10 лет. И действительно, все-таки надо инвестировать, учить инвестировать на вещи, не делать просто... Пойду что-то покупаю, что-то одеваю. Все-таки немножко надо думать, планировать. И очень легко можно с маленькой шкаф, где мало вещей, можно комбинировать отличный аутфит. И теперь, раз мы говорили о парнях, о мальчиках, это представление «горячий эстонский парень». Как вы сама видите? Я могу честно сказать, что мы сыновья носят моих вещей, они горды. Они у меня как это экспериментальная лаборатория. Некоторые вещи всегда они впервые носят. Я оттуда получаю очень хороший фидбэк, что работает, что не работает, что можно по-другому сделать. И это мне очень помогает. Это значит, эстонские парни одеваются модно, носят ваши пальто. Да. А президентов будете одевать еще? Конечно, если бы, конечно, буду. Но у меня как-то... ракурс пошла немножко на другое место, и сейчас меня действительно инспирирует на более такая свободная, но элегантная одежда. Как вы видели, у меня только два длинные платья, и это тоже только на шоу сделано, они не в коллекции. Так что немножко... Слово ближе к народу. Да, да? Ближе к народу. Спасибо, и ждем вас обязательно следующий год. Наши сыновья подрастут, да, может быть, на свадьбу оденем их, да? Большое спасибо. Вам также, всего доброго, да. Лудзия, позаиститесь и кацоми, позаиститесь, но мусю labākajiem dizaineriem Arti Štanguts, bet kāpēc viņš varbūt nav tik pazīstams? Tāpēc, ka viņš lielākoties dizainē drēbes vīriešiem. Sievietes, tad viņš tur izrādās un tam līdzīgi, bet vīrieši, tas ir tāds grūtākais lauciņš. Bet sāksim ar to, ko tu redzēji, kas tev patika līdz šim. Ja? Profiņu viedokli. Ja. Es redzēju divas trīs skatas, viena ir Talented, One Wolves un Prohecheimo. Un jā, par Talented un One Wolf ļoti labi. Galvenais var redzēt ļoti labu kvalitāti, gan izpildījumā, gan, protams, arī radošo kvalitāti, lieliskas detaļas, visādi konstruktīvie risinājumi. Indrei tieši nu, Talented One Wolf man patikās arī jā, šīs detaļas. Jo silots jau ir, nu viņai ļoti, nu, teiksim tā, komerciāls un tā, taču tās detaļas auduma izvēle padara viņu atšķirīgu no citiem un piešķir tieši, nu, to viņas stilu parādu un ļoti, jā, ļoti patikās. Arti, tu esi ģērbies, nu, vismaz gaiši, ja nekoši, tad gaiši. Operators Jēp, nu, jā, tāds pilnīgi dārza kurpes, zaļas, jā. Labi. Vīrietis, cik daudz viņš var atļauties nu, mūsu arī klimata apstākļos un ņemot vērā mūsu tradīcijas, mentalitāti, bremzes? Cik daudz vīrietis var atļauties ģērties koši, lai, teiksim, uz viņu nerādītu ar pirkstiem,
un te pašā laikā, lai viņš justos pārliecināts? Nu, īstenībā, man liekas, Latvijas vīrietis atļaujās diezgan koši, jo es pat vienu brīdi piefiksēju, kad ir jau nu, ļoti koši un vajadzēja taisīt stilu, un es speciāli izvēlējos mierīgākas krāsas, lai būšu kaut kas atšķirīgs. Tā kā, jā, man liekas, ar mūsu vīriešiem ir viss kārtībā. Pie tā arī paliksim. Ar vīriešiem ir viss kārtībā, bet es ieraudzīju vienu ļoti košu būtnī. Nāci! Meitenes, es ieraudzīju vienu ļoti košu būtni. Jā, sveika! Maiņa. Kā saka krievi, ņi veru svajim glazam. Kāpēc netici stāsti? Tāpēc, ka, teikšu tā, iedo viss spīdumos un tavas mīļotās tīkliņzeķes, kuras tu divas dienas atpakaļ teici, es kādreiz teicu, nekad, never, jā. Es tev nesamalēju tieši tādu, kādreiz teicu, nekad, nekad, un tāpēc pastāvīgi tagad izmantoju, un man patīk, un jau vairākas sezonas, jo tās ir mainījušās, un gan tekstūras, gan faktūras ziņā. Ja mēs salīdzinām, nezinu, tur 7-8 gadu intervālu, un jau pirms kāda laiciņa, kad vēl daudz uzskatīja, kā var ar plēstiem džinsiem valkāt tīkliņu zeķis, lai būtu redzamas, man patika, un man patika šis kontrakstīs, melna žakete, melnas tīkliņu zeķis, gaiši zili džinsi, melni aksesuāri, patika tāds stils, jā. Es teikšu tā, ka apģērbs droši vien izpauša cilvēka, nu es negribu teikt dvēseles stāvu, bet katrā ziņā tas, ko viņš domā, kā sajūtas. Un tagad es mēģināšu improvizēt, un tu saki, vai es uzminu vai ne. Ja agrāk tu centies mācījies, centies sekot modei, tad tagad tu atļaujies parādīt savas personības tās puses, kuras es atceros, es lasīju tavu dzejoļu grāmatu, ja? Un tur bija kaut kas par vilcini, kura nav tā, kas vilku barā, bet tāda pati pa sevi. Tas nozīmē, ka šobrīd tu atļaujies būt vairāk pati? Interesants jautājums, bet laikam vienmēr esmu atļāvusies, vienmēr esmu izvēlējusies savu ceļu. Vienkārši laikam ejot mēs maināmies. Mainās mūsu uzskati, arī redzējums, kā mēs sevi redzam, kā sevi izjūtam, un dažkārt jau arī mums varbūt arī cits noskaņojums, bet mēs ietērpjam sevi tajā veidolā, kā mēs gribētu justies. Un tagad tu jūties spoži, tu spīdi. Lai tā būtu. Labi, tagad mazliet paredzēto no šī vakara. Kas tev vairāk piesaisti uzmanību? Es neminēšu konkrētus dizainers, bet viennozīmīgi vienmēr akcentēju gan līniju tīrību, gan arī pašas modes skatas tīrību. Kāds ir stailings šai modes skatai, kā ir sakomplektēti apģērbi, kā ir izvēlēta mūzika, jo tomēr tas ir šovs. Un tādēļ arī, ja es gribu apskatīt pilnu kolekciju, es aizēju vai nu uz veikalu, vai nu uz šī zīmola mājas lapu un apskatos, kā tad ir un kas ir piedāvājumā. Bet šovā es gribu šovu un es gribu, lai tas... Ne tas, ka pārsteidz, nav obligāti vienmēr pārsteigt, bet lai rada komfortu un komforta zonu tādu, un šodien tā bija. Kā saka, the show must go on. Paldies! Šī zīmola dizaineri un skatis autori, Arita Veržītska, es esmu pārsteigta. Tas bija tāds vibrācijas, ko es tomēr no paviljona, kas skaitās veikals ar tādu bišķiņu tādu rezervētu attieksmi. Mēs te tādi jaunie, mēs te tādi gudrie, ja? Un pēkšņi kaut kas tik tāds, kas mani paņēma. Saki, lūdzu, kas tas bija, ko mēs redzējām spīdumi?
ikdienā arī tagad ir ok? Protams, domāju, ka tagad vispār nav robežu par to, ka vai ikdienu vai īpašu gadījumus. Katru dienu ir īpašu gadījumus kaut kā, jā. Bija trenči spīdīgi, spīdumi bija svārgos, drosmīgi šķēlumi, griezumi, volāni. Saki, ko cilvēks šodien var atļauties jauns cilvēks? Es neticu robežām. Es domāju, ka katrs atļaujās savu robežu ietveros. Ja cilvēks jūt, ka tas ir viņam, tad tas arī ir viņam viss. Saki, kā tu strādā? Tu sapņo, tu ceļo, tu domā, tu zīmē? Es ceļoju, bet es dzīvoju dažādās vietās. Un līdz ar to tas tā kā paplašina redzējumu uz pasauli. Bet savādāk es domāju, ka inspirācija ir katru dienu. Mēs redzam uz ielas, uz dzīvojot dzīvi. Tur nav jāmeklē viņa nekur īpašā. Tu teici, dzīvo dažādās vietās. Kur? Es dzīvoju Berlīnē, un tad es pēdējos gadus uz Helsinkos, un šobrīd atbraucu uz Rīgu. Ārzemnieki mēdz teikt, ka Rīgā ir vienas no interesantā ģērbtākajām sievietēm. Vai tu piekrīti tam? Nē. Tad saki? Nē, nu nē, kā droši vien, nu kā interesantākajām. Tas ir ļoti tāds personīgs viedoklis, es domāju. Bet es domāju, ka pateicoties taviem tērpiem, mēs rīdzinieces un visas sievietes Latvijā noteikti būsim košas, neparastas un mirdzēsim arī dzen. Jo tāpat mirdzat, jā, bet... Nu, jau ar savu draugu, ar ļoti kolorītu personāžu, bet tādi mēs te visi esam, visi bijām un visam būsim. Tuliņ jūs redzēsiet pilnīgi dulu, pilnīgi traku zīmola nolo skati. Starp citu ir runas, ka to drīz skatīties sākot no 16 gadiem. Publika nāk, šī skata ir radījusi lielu intrigu, tieši tāpatās kā Rīga Fashion Week. Es jums atvados līdz rudenim un... Atā. Ģērbieties koši, esiet moderni un... Dzīvojiet. Dzīvojiet.